Esiet sveicināti Latvijā. Esmu Latvijas vēstnieks Zviedrijā, Dīnsēja Gudmūtas. Kā vēstnieks esmu piedzīvojis ļoti daudzus, dažādus, atšķirīgus, neparastus brīžus. Taču šādu vēl es neesmu piedzīvojis. Es domāju, ka šī telpa šodien ir pilna ar visu ko, ar atmiņām. Visticamāk, tā ir pilna ar sirdi. Bet tā kā esmu šīs pēcpusdienas vadītājs, tad es gari nomāšu pats par savām izjūtām un domām neko neteikšu. Pirms es došu vārdu tiem cilvēkiem, kuri ir manā sarakstā. Mums ir viens nepieteikts cieņš, kurš ir atsūtījis vēstuli. Es viņu nolasīšu. Nāk no Rīgas pils. Un raksta Latvijas valsts prezidents. Valentīna ir Lasmanis 100 gadu jubilejā. No sirds sveicu jūs nozīmīgajā dzīves jubilejā. Jūsu mūžs ir godājams un aprīnas vērts, tas mērā uz gadsimta gadu. Caurujot Latvijas republikas dibināšanu un iezīmējot tojošos valsts simtu. Tāpat kā Latvija, arī jūs esat piedzīvojusi dažādus neaizmirstamus notikumus. Jūsu dzīvē ir bijusi nepieciešama liela uzdrīkstēšanās, drosme un neatlaidība. Jūsu unikālā pieredze, atmiņas un devums ir visas mūsu tautas bagātība. Šajā skaistajā jubilejas dienā vēl jums daudz baltu dieniņu, stipru veselību un lepnumu par mūžā paveikto. Lai arī turpmāk katrā dzīves dienā staro prieks, pavada gaišas domas un atbalsts no tuviem un mīļiem cilvēkiem. Paties ar cieņā, Raimunds Vējonis. Ļoti neparasti ir būt, lai mani sieva tagad nāk priekšā, bet šajā gadījumā es aicināšu runāt žurnālisti Sani Tupleri. Cienījumā Valentīna, cienījumā klātesošiem. Kā žurnālistē man bija iespēja pirms dažiem gadiem intervēt Valentīnu Latvijā iznākošajam nedēļas žurnālam IR. Tas bija neilgi pēc tam, kad Valentīna Latvijas valsts svētku pasākumā 2013. gada novembrī šeit Stokholmā saņēma Pasaules brīvo latviešu apvienības balvu. Toreiz pasākumā klātesošie dažādu gadagājumu latvieši patiesā cieņā un godībā suminājuma valsts saņēmēja. Šodien man ir iespēja jums mazliet pastāstīt par Valentīnas dzīves un darba gaitām. Es pateicos Valentīnas meitām par šo man uzticēto godu. Tāda iespēja gadās tikai reizi mūžā, un tā ir jāizmanto. Gatavojoties šai uzrunai, es pārlasīju un pārskatīju gan savu sarunu ar Valentīnu pierakstus, gan citus rakstu avotus. Starp citu, Google atradu, ka Valentīnas sastādītās latviešu valodas mācību grāmatas var nopirkt ne tikai zviedru internetu grāmatu veikalos, bet arī vērīnīgajā tirguzvietnē Amazon.com. Tur gan pat laban grāmata nav pieejama, jo visi eksemplāri ir izpirkti. Tātad labā ziņa ir tā,
ka zviedri turpina cītīgi mācīties latviešu valodu no Valentīnas grāmatām. Taču kurš gan par ko tautu varētu iedomāties pirms 100 gadiem Ukrainā, kad latviešu strēlnieka pēc izglītības mērnieka un Ukraiņu medicīnas studentes ģimenē pasaulē nāca viņa pirmais bērns Valentīna. Kad 1922. Gadā tēvs ģimeni ar nu jau trim bērniem pārved uz jauno brīvo Latviju, nedz Valentīna, nedz viņas mamma nerunāja latviešu valodā. Un tomēr, Valentīna savu mūžu lielā mērā ir saistījusi ar latviešu valodu. Par Latviju mani patiesībā padarīja mamma ukrainieti. Viņa vienmēr priecājās, ka ir Latvijā un ka Latvija ir brīva, jo Ukraina nebija brīva. Tas ir citāts no sarunas ar jubilāru. 1941. Gadā Valentīna pabeidza Baltu filoloģijas nodaļu Latvijas universitātē, jau vēlāk Zviedrijā iegūta filoloģijas kandidātu grādu Stokholmas universitātē. Zviedrijā savā maizes darbā Valentīna strādājas par valodu pasniedzēju bibliotekāru, taču jau sākot ar latviešu bēgļu nometnēm, viņa ir mācījusi latviešu valodu bērniem dažādās latviešu skolās, tajā skaitā arī Minsteres latviešu ģimnāzijā, kā arī pašas ierosinātajā un dibinātajā Eiropas vasaras skolā. Līdzās latviešu trimdiņieku izglītošanai Valentīna ir daudz laika un kūri ieguldījusi, mācot latviešu valodu Zviedriem un citu tautību cilvēkiem. Ar šādu mērķi tapušas divas latviešu valodas mācību grāmatas zviedriski, viena angļu valodā, kā arī ieguldījis darbs latviešu un zviedru sarunvārdnīca sastādīšanā. Kā saka meita Laina, pedagoga darba dēļ, Valentīna ir ieguldījis ļoti plašu paziņu loku Zviedrijā un iemantojis lielu cieņu viņu vidū. Par grāmatām runājot, internetā joprojām tiek pirkta un pārdota, kā arī lasām Valentīnas sastādītā grāmata pāri jūrai. Bēgļu atmiņu apkopojums par ceļu no Latvijas uz trimdas vietu Zviedrijā. Šī grāmata vēsta par kādu vēl ļoti būtisku Valentīnas dzīves daļu. Man godīgi jāatzīst, ka tā ir viņas dzīves šķautne, par kuru joprojām ir vislielākā interese mūsdien Latvijā. Kaut vai tāpēc, ka ikdienas kņadā mēs neredz piemirstam, cik dzīva un salīdzinoši nesenē mūsu tautas traģiskā vēstures pieredze izklīstot pāri jūrām. Un arī tāpēc, ka pusgadsimtu Latvijas latviešiem gandrīz nebija pieejams zināšanas par Latvijas centrālo padomu, tās vēsturisko lomu Latvijas valstiskumu glābšanā, kā arī vispār patiesību par trimdiņieku dzīvi. Tāpēc grāmata pāri jūrai ir neaizstājama vēstures liecība. Šajā grāmatā izlasāmas arī elpu aizraujošas epizodes no Valentīnas pašas pieredzes Latvijas centrālās padomas pagrīdas darbā, nacistu okupācijas laikā, sakarnieces pienākums pildot un bēgļu lajos organizējot. Īpaši aizkustinoši ir stāsts par to, ka 1944. Gada rudenī Kurzemes mežos Valentīna izglāba kādu iepreju un palīdzēja viņam nonākt Zviedrijā. Kad 1944. Gadā pienāca brīdis Valentīnai pašai kāpa laivā uz Zviedriju, viņa līdzi aicināja ne tikai savu mazāko māsu, bet arī labāko draudzeni, dzējnieci Annu Dagdu. Anna Dagda Valentīnai bija ļoti tūs cilvēks visu mūžu. Caur saikni ar Annu Dagdu, kuras piemiņas fondu vēlāk izveidoja vadīja Valentīna, mēs nonākam pēc Valentīnas darba literatūras un kritikas laukā. Valentīna ir latviski tūkojis vairākus romānus, kā ilgus gadus trimas presē rakstījusi apceres un vērtējums par latviešu literatūras darbiem. Kā uzzināja no kolēģiem Latvijā, vēl joprojām Valentīna rūpīgi izlasa katru literārā žurnāla domazīmu numuru un nosūta redakcijai savu vērtējumu. Pie darbiem literatūras lauciņā savā ziņā var pieskaitīt arī Valentīnas rūpes par piemiņas plāksnes uzstādīšanu Rudolfu Blaumeņu nāves vietā sanatorijā Somijā. Savā karajā mūžā Valentīna ir saskārusies ar ļoti daudziem un dažādiem cilvēkiem. Daļa no viņiem ir šeit zālē. Katram no klātesošiem ir noteikti savs stāsts par Valentīnu, un dažus mēs šodien vēl dzirdēsim. Tomēr ir jāpiemirīt kāds cilvēks, kas šodien pasākumā nav klāt. Tā ir Lidija Droņina Lasmana, par kuras politiskā patvēruma tiesībām Zviedrijā aktīvi cīnījās Valentīna. Lidija ir teikusi, kā ar pateicību vieni par maz, lai novērtētu Valentīnas paveikto viņas labā. Taču trījiem no klātesošiem cilvēkiem stāsts par Valentīnu noteikti ir pavisam īpaši. Tās ir Valentīnas trīs meitas – Laine, Anika un Andra, kuras viņa kopā ar vīru Zviedrijā izauzinājas par latviešiem. Lai cik sabiedrībai, tautai un mūžībai noderīgu darbu sievietes savā dzīves laikā nepaveiktu, diezin vai jebkas cits,
spēja aizstāt to gandarījumu, ko sniedz krietni bērni, mazbērni un mazmazbērni. Dažās minūtēs pārspīlējot Valentīnas dzīves 100 gadiem, varu savu uzrunu pabeigt ar pārliecību, ka tik garu mūžu Dievs dod tikai tādiem cilvēkiem, kuri zina, kā jēgpilu un bez garlaicības nodzīvot šos gadus. Tādiem, kuri spēja pārvarēt savu vājumu un bailes. Tādiem, kuri bez darba nespēja iedomāties savu dzīvi. Tādiem, kam ir liela interese par dzīvi un cilvēkiem uz apkārt. Tādiem, kam ir vajadzība būt nodrīgiem citiem cilvēkiem. Tādiem kā Valentīne. Pēc diviem gadiem mēs svinēsim Latvijas valsts 100 gadi. Šodien mēs svinam Valentīnas 100 gadi. Un tas mums ir atgādinājums par to paudzi, kas uzauga kopā ar Latvijas valsti un par Latvijas valsti pašu. Valentīna ir stāstījusi un rakstījusi, ka jēdzienu valsts viņa iemācījās no tēva, kurš bija valsts ierēdnis Latvijā, mērnieks, kad viņa kā meitene gribēdām savu mājas darbu izlabot vai uzlabot, paņēmus zīmuli no tēva rakstām galda, un tēvs teica, ar to ne, tas ir valsts īpašums, lieto pat savu zīmuli. Mūsdienās, kad iestādes un uzņēmumi šķiežas ne tikai ar zīmuļiem, bet ar telefoniem, datoriem un automašīnām, tas varbūt liekas tāds sīkums, bet es domāju, ka tas ļoti labi raksturo dažas rakstura īpašības, kuras es saistu ar Latvijas valsts uzbūvēšanu. Pienākums sajūt, principialitāte un racionāla domāšana. Un es domāju, šīs īpašības piemīt Valentīnai un uzņēmība. Kad kaut kas ir jādara, vienkārši ņem un dāri. Un tas, piemēram, jau minētajā gadījumā sakarā ar Lidu Roņinu, ka Valentīna vienkārši, kādam tas ir jādara, tas vienkārši ir kaut kas, kas jādara, viņi iekustina cilvēks un panāk to, ka Anglijas ministra prezidenta Margaret Thatcher runā ar TSRS vadoni Gorbačovu par Lidi Dorogin un panāk to, ka Lidi Dorogin arī atbrīvo. Tāpat tās ļoti neparasta situācija, ka kādu valsts piešķir azīlu tiesības kādam, kurš neatrodas tai valstī. Valentīnas ierosme panāca to, ka Zviedrijas valsts piešķir azīlu tiesības Lidijai Doroņinai, lai gan viņi sēž cietumā Padomju Savienībā. Ne tik augstos plauktos, bet arī tuvāk mājām. Valentīna redzēja, ka tagad šeit Zviedrijā daudz bērni no jauktām laulībām iet latviešu skolā, un tie vecāki labprāt gribētu mācīties latviski. Vienkārši tāda vajadzība ir, Valentīna konstatē, nu vienkārši jāņem un jādara, un viņi sāk mācīt latviešu valodu latviešu skolas bērnu nelatviskajiem vecākiem. Tā tāpa grāmata Lero Būki Lektiska,
Bet ko mazāk piemin, ko es gribētu izcelt, tai grāmatai arī ir otra daļa vai pielikums, kas ir Översikt över Lettisk Grammatik. Latviešu gramatikas pārskats, kas manuprāt ir visskaidrākais, visvieglāk pieejamais pārskats par latviešu gramatiku, jebkurā valodā. Kad es universitātē mācīju latviešu valodā, es ļoti bieži šo grāmatu izmantoju. Par Valentīnas darba spējām un enerģiju, man liekas, mums nav ne mazāko šaubu. Visi mēs to esam redzējuši, visi mēs to zinām. Var atstāt šeit uz klavierēm, kam interesē var atnākt apskatīties tos pēc tam. Un nevienmēr varbūt tas ir bijis tik pateicīgs un viegls darbs stāstīt par šīm lietām. Nu pat pirms pāris nedēļām Valentīna manai sievai Mārai teica, ka visi uzstāt tos pašas divus jautājumus. Pirmais jautājums, nu, vai jums nebija bail? Un otrais jautājums, nu, kā jūs tur laivā nokārtojat? Un 70 gadus dzirdot tos paši jautājumus un pacietīgi atbildēdam uz to, Valentīna ir parādīju savu darbspēju un neatlaidīju. Ar Valentīnu es iepazinos īstenībā caur viņas meitām, Aniku, Laini, Andru, kas ir manas vienaudzes. Un tad es varbūt esmu drusk arī šīs Valentīnas darbspējas esmu redzējis no cita leņķa arī. Kā tas ir, kad māte nepārtraukt strādā un ir iesaistīta kādā projektā? Un es zinu, savā laikā mēs diezgan bieži viesojamies Lasmaņu ģimenes lauki īpašumā uz Upsals, Skudriņās. Un mēs jau kā īsti pilsētnieki, mēs braucam uz laukiem atpūsties un izklaidēties. Bet Valentīņa jau no agra rīta ceļos domas ravē un nepārtraukt kaut ko strādā. Nu, jāatzīst, ka ir bijuši pāris reizes, kad mēs pazudam krūmos, lai nebūtu tāds darbs jāstrādā. Es domāju, ka vienu no pirmām sarunām ar Valentīnu man bija, pirms 40 gadiem, kad es te ierados no Austrālijas jauns režisors, mēs lāgu vēl nepazināmies tad, bet Valentīna piezvan man vienu dienu un saka, klau, man tā doma, tu ar ko teātri ņemies,
Un tu varētu ar latviešu teātri ņemties, bet vai te ir tāds angļu teātris Regīnā? Varbūt, ka tur varētu strādāt. No tā dažādi iemesli dēļ es šim ierosinājumam nesekoju, bet tā doma, ka ir kāds, kas mani īsti depazīdams sēž un domā un varbūt varētu tā, varbūt varētu tā. Un galu galā doma ir par to, kas nāktu latviešu sabiedrībai par labu. Un tas mani ļoti aizkustināja. Es domāju, ka varbūt līdzīga saruna bija, ja nemaldos, ka tas bija Visbijā, Gotlands dziesmu sētu laikā, kad Valentīna ar toreizējo Minskas gimnāzijas internātu vadītāju Imantu Balodi un Annu Ziedaru no Austrālijas, kas nodibināja vasaras kursus Austrālijā. Es iedomājos, ka Valentīna varbūt teica, Klau, man tā doma, vai mums nevajadzētu vasaras skolu jauniešiem šeit Eiropā? Un no tā radās Eiropas vasaras skola, kas vēl šodien darbojās aktīvi, un kur daudzi, es domāju, daudz no maniem vienaudžiem un mūsu bērniem ir gājuši. Tāpat tās jau pieminētā plāksnīte, Puhka Harju sanatorijā Somijā, kur Rudolfs Blaumans miris. Tā doma sākās, ka Valentīns sāk cilvēkiem teikt, Klau, man tā doma ir. Un ierosināja, iekustināja cilvēkus, un šī plāksnīte tika arī uzlikt. Es domāju, ka tas Valentīnas panākums, kas varbūt viņai vistuvāk sirdī, ir tieši viņas tuvās draudzenes Annas Dagdas piemiņas veicināšana. Tādā pašā veidā Valentīna iekustināja dažus cilvēkus šeit Zviedrijā nodibināt Annas Dagdas fondu, kur viņa ieguldīja līdzekļus, kas bija palikuši pēc Annas Dagdas nāves, un kur viņa vēlāk pati no savas kabatas arī diezgan daudz naudas ieguldīja. Un Valentīnai bija tā oriģinālā un, manuprāt, asprātīgā doma, apbalvot dzejnieks Latvijā, kas taisās izdot savu otro dzejkrājumu. Jo Anna Dagda izdev tikai vienu krājumu un tad beidza dzejot. Tātad vairāk dzejnieki ir Latvijā saņēmuši naudu no Annas Dagdas fonda savam otram krājumam. Tāpat tās Annas Kubuliņas gādībā iznāca Annas Dagdas divi rakstkrājumi. Pagājuši gadu bija Annas Dagdas 100 gadi, man bija telefons zvans no Valentīnas, Klau, man tā doma. Anna Kubuliņa rīkos konferenci Latvijā, un tur noteikti būs daudz no Latvijas, kas runās, bet vajadzētu trimdas viedokli. Man pirmā doma bija, kur ir tie skudriņi krūmi palikuši. Bet es tad pagriezos pret Māru, un es teicu, Valentīnai nevar teikt nē. Un mums bija pāris ļoti interesants un garas sarunas par Annu Dagdu, kuru es tad pierakstīju, centos uzrakstīju rakstu par to, Valentīna atkal komentēja šo rakstu, rediģēja, un tā tapa šis raksts un referāts konferencē. Šīs piezīmes rakstot es uzglabāju dokumentu datorā un nosaucu par Valentīna 100.
nākamā dienā gribēju rediģēt, es skatos, dokuments saucās Valentīna tūkstots. Es domāju, ka tā ir laba zīme. Un katrā ziņā es gribu teikt, visi, ar kuriem es runāju, es domāju, Zviedrijas latviešu sabiedrībā, visi ar lielu prieku piemin šo dienu, un es domāju, ka visi jūt, ka šī ir Zviedrijas latviešu sabiedrības, šie ir Zviedrijas latviešu sabiedrības svētki. Un es domāju, ka mēs visi jūtam, ka ir bijusi privilēģija, vai ar tevi dzīvot kopā, darboties kopā, un Valentīna mums atgādina tos principus, kas man liekas ir tie labākie Latvijas, manā priekšstatā par ideālu Latvijas valsts. Skaidra, racionāla domāšana, pienākuma apziņa, radoša pieeja jautājumiem, iecietību un jaunu domu uzklausīšanu un novērtēšanu, un principialitāte bez dogmatisma. Paldies tev, Vaļa! Apsveikt tevi no Latviešu Nacionālā fonda puses. Un to es arī vislielāko prieku daru, jo fonds ir pastāvējis jau tikai 70 gadus. Tas. Un man jāsaka paldies tādai Valentīnai, un arī, protams, arī citiem, kas bija pretestības kustībā, kas darbojās zem Latviešu centrālās komitejas. Un tajā nelaimīgā otrā pasaules traģiskā otrā pasaules kara laikā, tomēr laimējās viņiem atvest tik daudz cilvēkus uz Zviedriju. 4000, varbūt gandrīz vai 5000 un pusi no tiem bija organizēti arī starp, nu, no Valentīnas rokām. Nonākuši Zviedrijā, viņi tūliņ sāka darboties un nodibināja drīz vien tādu Latviešu Nacionālo fondu un mērķi bija, protams, saglabāt valodu, kultūru un cīnīties par Latvijas valsts drīzo atbrīvošanu. Tādi bija mērķi un tādi pastāvēja visu laiku un vēl šodien, nu, tā, varbūt ir mērķi drusk savādāki, bet varbūt tie paši vien ir. Un visa Zviedrijas latviešu saime, kā arī Austrālijā, Amerikā, Norvēģijā, visur Eiropā, šis fonds dabūja atbalstu. Tādi mērķi bija trimdas mērķi, bet tādi bija arī tavi mērķi, Valentīna. Saglabāt, attīstīt, palīdzēt, atbalstīt. Kāds čekists esot Valentīnai 70. Gadā teicis, vai tik tas nebija tajā pašā jūsu intervijā? Tas nav kā Valentīna. Jā, bet tajā bija rakstījis, ko es izlasīju. Čekists esot teicis, nu Valentīna, nu varbūt ne jau Valentīna, nu Vasmanis kundze, jūs jau ar ģimeni nebrauksiet vairs uz Latviju, ka šitā. Un Valentīnas atbildi ir bijusi, vai jūs Latvijas būdams vispār saprotiet, ko jūs sakat? Es esmu visu laiku svešumā savējos izglītojusi priekš brīvas Latvijas, un tagad viņi nedrīkstēs atbraukt.
Un tā bija Valentīne. Runāja, rakstīja, darīja un atkal rakstīja un atkal runāja, atbalstīja, iedvesmoja, mudināja uz to latviešu valodu, uz to latviešu kultūru saglabāšanu. Man nebija tas tā laime, tas gods dzīvot, nu būt tā kā Valentīnas tuvumā. Es augu citā vidē, drusku uz ziemiem no Stokholmas, tādā Upsalas vidē, bet kādā vasarā nodibinājās tāda Astneses muižas vasaras nometne, nu kopiena, latviešu kopiena. Tur bija kāds 10 ģimenes, un, ka bija svētki vai jubilejas, tas sabrauc varbūt 10 reizes tik daudz cilvēku. Tur es viņu redzēju, to Valentīni. Tur bija pilns, tur bija pāris sīču, šitādi kā Laine, kā Anika. Tie tur spēlējās, dīdījās man pa klēpi, un vai klausīja, vai neklausīja. Bet, varētu teikt, ka viņi vēl bija tādā laimīgā neziņā par to sāpi, par tām ilgām, ko nes viņi vecāki. Ilgām par to, ko viņi bija zaudējuši. Mēs, drusku lielākas meitenes, kaut ko jau bijām sapratušas. Novērtējām, paskatījāmies un ieraudzījām, ka mūsu zviedru draugiem tā mamām nebija tik grūta dzīve. Mūsu mamām, un, protams, arī tēviem, bet bija, varbūt nebija klāti daudz ikdienā. Mūsu mamām bija jāpalīdz, mums arī sagatavoties zviedru videi, un arī jāpatur, jāmudina paturēt latvietību un latviešu valodu. Un par to jums visām mamām, un šodien īpaši tev, Valentīna, sirsnīgs paldies! Un tad vēl bēgļu stāsti, ar tiem jau mēs te trimdā esam dzīvojuši visu laiku. Ir bijušas filmas, ir protams, runātas filmas, grāmatas, bet Latvijas pusē jau tā tas nenotika. Bet 90. Gadā, kad iznāca Valentīnas grāmata Pāri jūrai, ar atkārtojumu 93. Gadā, tad jau kaut kas sāka notikt. Latvija bija arī brīva, protams, tas arī ļoti daudz nozīmē, un interese no Latvijas puses bija ļoti liela. Brauca te cilvēki, kas intervēja. Mēs zinām, Māra Zirnīte nesen izdeva grāmatu. Mēs nebraucām uz Zviedriju, lai kļūtu pa Zviedriem. Dzintra Gekka vēlāk uztaisīs filmu par Dievputniņiem. Tā kā tā ir tā interese par bēgļiem un visu to, kas notika, ir arvien lielāka kļūsti. Nu pat pirms pāris nedēļām no Gotlandes izbrauca 12 jaunieši, atkārtoja ceļu no Ventspils uz Slīti. Un viņiem komentārs esot bijis, ka tagad viņi kaut ko vairāk saprot par to, kas notika 44. 45. Gadā. Un pats pēdējais jaunums, Valentīne, tas arī kaut kas ļoti tāds dokuments, tas ir zelta vērts dokuments. Šajā dokumentā, albumā, ir bēgļu stāsti no Valentīnas grāmatas, tagad arī angļu valodā, un ir Holmerta fotogrāfijas. Viņš fotogrāfēja Gotlandē bēgļu saņemšanu. Tie abi albumi ir apkopoti vienā albumā. Un tā kā ir angļu valodā, tad ir vēl auditorija, kas nāk klāt. Tas ir zelta gabals. Un ar to es arī vēlreiz saku paldies. Un lai daudz, daudz balvu dieniņu. Paredzējām, ka būs daži sarunātie
Tagad es došu vārdu pēdējiem sarunātiem, bet pēc tam būs arī nesarunātiem. Un tā ir pilnīgi negaidīt, bet cenīt Anna Kuburna. Labdien, mīļā Valentīna, otrreiz. Labdien, cienījumās vēstniekums un Valentīnas radi un draugi. Šī ir liela diena Valentīnai, tāda, ko mēs nekatrs piedzīvosim. Bet es gribu teikt, ka tā ir liela diena ne tikai Zviedrijas latviešiem, bet visai Latvijai. Jo nav tik daudz cilvēku, kas vairs nes Latvijas cēlēja tikums un arī pārliecība. Un Valentīna tomēr ir viens no šiem cilvēkiem. Un tad, kad tu tāds cilvēkus iepazīsti, tad tu redzi to, cik ļoti tu atšķiries, kas ir es atšķiros no šiem cēlājiem. Jo laiks ir šis laiks, posta laiks, ir tomēr atstājis cilvēkos pēdas. Bet saskaroties ar šiem cēlājiem, kaut kas arī atgriežās apostītajos cilvēkos. Un tad, kad es iepazīju Valentīnu, tad pirmais, par ko es domāju, bija tas, cik viņa strateģiski domā un taktiski domā. Viņš čaklums, kas ir abrīmas vērts, nav vienkārši čaklums tāpat. Viņas sarunas ar cilvēkiem un viņas domas, doma izteikšana nav vienkārši tāpat. Tas ir ar tā tālajošu strateģisku mērķi. Un par to es pārliecinājos tad, kad Valentīna nodibināja Annas Dagdas fondu Zviedrijā un sāka domāt par to, kas būs tie priekš otrā krājuma organizējis un kas būs tie cilvēki, kas žūrēs, jo žūrī bija Rīgā, bet nu fonds bija Zviedrijā. Un tad es domāju, jā, bet kāpēc viņa tā dara? Labi, Dagda bija viņa tiešām draudzene, un es domāju, lai katram mums būtu tāds draugs kā Valentīna blakus visu mūžu garumā un arī pēc tam. Tas, ka Valentīna nodibināja šo fondu un piešķīra jaunajiem dzejniekiem prēmiju, lai izdot šo krājumu, tas bija ļoti taktisks gājiens, jo ir tā, jūs varat dot naudu, bet tas nav prātīgi. Labāk ir izdalīt tieši tā konkrētam cilvēkam, un tad šī auri ir tālāk, jo Trīnas literatūra ir atnākusi, bet viņa nestrādā Latvijā. Nestrādā tāpēc, ka viņa nav personīgi uzrunāta. Jo Trīnas literatūra latviešu izdevniecības mazāk izdod, bet ret, ja, protams, viņi sponsorē. Un līdz ar to tā literatūra paliek nezinām, kaut tā ir laba literatūra. Valentīna izdomāja veidu, kādā padarīt šo literatūru funkcionējošu kopā ar Latvijas literatūru. Un tiešām bija strateģiski ļoti pareizi. Un ļoti gudrs, reti gudrs gājums. Es nezinu, vai Valentīna to tā atzinājās, bet tas tiešām tā ir. Jo līdz ar to Dagdas vārdu šobrīd zin, un Dagdas dzejoļus, viņi ir pieejami un viņus lasa. Es nedomāju, ka kaut vai tas pats, kaut vai salīšu. Viņam ir iznācis krājums, bet viņš nefunkcionē mūsu literatūrā. Bet tas, ka tieši ir šie prēmijas, un viņi ir jauniem cilvēkiem, un
jaunie cilvēki savā starpā runājās un informēja viens otru, ko zina. Tas ļoti daudz strādā. Un par to tev, Valentī, paldies, ka no latviešiem, gan es domāju arī no trījums literāti. Paldies! Bez Valentīnas atbalsta nebūtu iznākusi. Tā ir referāta krājums par datas konferences. Un tas ir arī vēstniekam, lai būtu jūs. Bibliotekā. Paldies. Un tur ir vēl grāmatas tās jūs kopā ar Valentīnu. Visu var plānot, visu var paredzēt, bet tad ierodas jūras tavam darbs un saka, esmu uzrakstījis dzeju. Dzimuši tajā pašā gadā, uzauguši tepat Stokholmā, bet ir tomēr jānorāda uz dažādu atšķirībām. Cik es saprotu, Zviedrijas karalim ir nācies šādi tad apsveikt simtgadniekus. Man tā ir pirmā reize. Dzejolis Valentīnai Lasmanei kādā samērā apaļā jubilējā. Atceros tevi no, jā, atceros, loks atvērts, vējš no pagātnes, negluži caurspīdīgi vēstures plīvuri. Taču šis nav vēsturisks apskats vai manu atmiņu tēlojums, bet dzimšanas dienas, jubilējas dzejolis, tāpēc nost nostalģija. Tāpēc nepieminošu ne Sandberga grāmatveikala Austrum Eiropas nodaļu, ne Brēdēngas pļāvas, ne tavas idejas un atbalstu Eļas Skandināvijas nodaļas darbam, ne diskusijas Stokholmas latviešu pagrabā, nepieminēšu to, ka dažam labam nelatvietim tu liki latviešu valodas pamatus, piemēram, manam sūnu draugam Matī Similē, ar kur pirms gadu biju ciemos pie tevis. Pat nepieminēšu jauk pavadītās dienas tavās skudriņās uz laukiem, neteikšu nekā par daudzām citām lietām, piemēram par to, ka atceros tevi kā balsi telefonā, toreiz, kad tie telefona klausuļi bija ar saitītēm piesieti kā suņi savām būdām. Un nemaz, jo taču pārāk neērti man cilvēkam tikpat kā 70 gadus vecam, nemaz nepieminēšu, ka tavā priekšā joprojām jūtos kā jaunietis. Kā jau reiz teici par savu paaudzi, mēs esam aizmāršīgā paaudze. Mēs novecojām, bet aizmirsām pieaugt. Mēs, Valentīna, esam veci draugi, un vecāka drauga par tevi man nav. Tu manā mūžā esi bijusi enerģija, loģiska argumentācija, spēja iejusties situācijās un citos. Loģiska argumentācija prasa enerģiju un drosmi. Bez loģiskas argumentācijas nav saprašanas. Tā ir dzīves valoda. Tā ir mācību grāmata dzīves gramatikā. Tas ir realismā sakņots optimisms. Jo bez saknēm realismā optimisms aizlido pa gaisu, kā hēlija pildīts balons pāri skansenam vai brīvdabas muzejam. Kādā dzejas pēcpusdienā, tepat Igauņa mamā, pirms aptuveni diviem gadiem, tu pēc mana lasījuma teici, lai kāda tev bēdīga dzeja, bet zini, paliks labāk. Man ir 90
ir 8 gadi, un es nekad neesmu jūtusies tik priecīga kā tagad. Par to es priecājos, tam es ticu, kā var neticēt tik gara mūžu pieredzē pamatotam optimismam. Tev šodien jubileja, mūsu informācijas laikmetam piemērota, cipari 1 un 2 nulis. Tādēļ šodien iedzēršu vīnu, suminot simtgadnieci Valentīnu. Un vai, un būs vēl viena atskaņa, ar balsi nepārāk klusu ne skaļu, suminu tevi, simtgadnieci vai. Dzēja, tad pat ir arī mūzika. Tagad laikam skanēs kaut kas ļoti īpašs. Jā, drīz es uzvedu dziedāt mans teksts Valentīnai vai Lajā. Es saku, mūsu saku. Tāpēc 95% ir sviedriski, šitā teksta es tagad runāju po svenska. Piedod, visi no Latvijas, bet būs sviedriski. 1986, i maj, då fyllde du 80 år. Och då hade jag känt dig i ungefär 3 år, eftersom Laine och jag möttes 93 då. Vi sjöng i samma kör. Och att bli ihop med Laine insåg jag ju snart, särskilt när jag träffade Vaja, det var en överväldigande erfarenhet. Synnerhet Vajas, den patriotiska patos, den kulturarvskänsla och den känsla för att hjälpa Violetter mest som behövde. Den var för mig som vanlig svensk faktiskt. Ja, närmast chockerande. Positiv med det var underbart att få uppleva. Och då 1986, vi var ju som sagt 80-årsjubileum då, då skrev jag en text om mina erfarenheter so far. Så vi tar oss nu tillbaka till 1986. Oh.
Mums tagad ir spaltānie runā. Izabēlē ir pirmā. Tā, ko es pieliešu, es to likam par klāru. Jā. Esmu ļoti iepriecināta, ka varu šodien šī Latviju telpā, Latvijas telpā tevi godināt un sumināt. Tagad jau tik daudz skaistu vārdu tevi teikt, ka man būs diezgan grūti kaut ko vēl klāt pielikt. Piedodiet, ja iznāc manu sakārtošanās. Ir par aktām, man jau šis ir aktām, jā? Jā. Labi. Arī es, protams, atsaukšos uz to slaveno grāmatu, par to braušanu pāri jūrai, ko jūs visiem zinām. No tās es gribētu izvēlēties dažas epizodes, kas man sevišķi aizkustinājušas ir. Personīgā jūs piesirds. Un tā, piemēram, no pašu sākuma, kā tu tiki ar savu ģimeni, tēvu un māti ukrainieti, atvest uz Latviju. Un kad mani māti, ne tu nepratāt latviešu valodu. Un tēva saimniecībā tūlīt bija iestājās lauku darbos. Un tā tu gāji līdzi, kad govis dzina ganos tālās pļavās, daļķam atceries. Un tad tu iemācījies teikt, paceļu govis, paceļu, paceļu govis. Un tie tad nu bija tādi pirmie vārdi latviešu valodā. Un tā tu latviešu valodu sāki mācīties un turpināji. Un beigās nonāca universitātē profesora Endzelini. Vadībā, un tā tu kļūti par latviešu skolotāju gan Latvijā, gan Zviedrijā, Stokholmas latviešu skoliņā. Nu, redziet, nu, vienkārši govi dzīšanas. Jā. Nu, un atbildības sajūta, ko tev jau iemācīja arī tajā pašā sanā laikā. Jo tev vēl kā meitenē 10 gadu laikā liku pieskatīt divus mazākus brālīšus. Un to tu veici ar uzvīju. Un tā nodibinājās atbildības sajūta izpildīt to, ko tu esi uzņēmies. Piemēram, vēlāk, daudz vēlāk kādu laikā kop leģionārus atbildīt par viņu veselību. Un tā tālāk. Un tad uzupurēšanās cēlām mērķim. Nu, tur jau, protams, jūs visi tagad esat dzirdējuši par Valentīnas iesaistīšanos laivu pārvešanā LCP vadībā. Cēlas mērķis, ko ir apbalvots un viss, tur es tālāk neieiešu, tas viss ir zināms. Bet var arī uzupurēties par vienu atsevišķu personu, un to jūs arī padzirdējāt par viņas uzslēnē Doroņinu, ko viņa daudz pūles pielikt, lai izglābtu. Tas ir, lai atbrīvotu viņu beigās vēl, kam bija gan. No tās grāmatas vēl man viņas domas palikušas prātā, kad aizkustinoši bija lasīt tavs pārdomas par atgriešanu un dzimtenē. Pēc neatkarības atjaunošanas. Protams, ka ilgis pēc Latvijas tev vienmēr ir bijusi sildītas galvenais un savu dzirdz atpakaļ. Bet tu tomēr neatgriezies uz palīkšanu. Un kā par to tevi jautājuši, tad tu esi atbildējusi, ka kā cieviņš es jūtos Rīgā. Mani bērni
tur ir kā ciemiņi. Sveši mani bērni, pēc to komā, bet ko viņi zina par Latviju sveši. Un, kad ir jāizvēlās, vai pārcauties vienai, un ģimene paliek šite, nu tad Valentīna izvēlējās tomēr palikties Zviedrija laba priekš ieceļotājiem. Un man liekas, ka šādas izvēle ir bijusi mums visiem, man pašai, sirds sāp. Bet ko tu darīsi? Neiznāk, praktiski neiznāk. Bet tas ir skumji. Mēs trimdinieki, vecie trimdinieki, it kā nepiederam nekur īsti. Tā īsti neesam mājās nekur. Kad man prasa, kur tev mājas? Nu māja, nu labi, man māja nekur es dzīvoju. Bet tas tā jūta, tas ir sarežģīta būšana. Nav mūsu māja. Ja bija divas mājas, kā to ņem. Nu, un tālāk es gribētu teikt tevs vārdus, personības vārdus par mūsu attieksmi. Mēs iepazināmies dažādās Latvijas organizāciju sarīkojumos no sākuma. Tā piemēram, akademiskā organizācijā Ramāve, atceries Ramāve, ko vadīja profesori Veltrūķa Draviņa. Un tur notika referāti, tur notika saiešanas un pārums par latviešu valodas un literatūras pētījumiem. Interesanti bija. Bet tuvāk iepazināmies toreizajā Zviedrijas latviešu penzionāru biedrībā, kad nu bija pienācis tas vecums. Toreiz tā bija vecākā un viena penzionāru biedrība. Tas varēja būt 90. Gadu kaut kur beigās, man tā liekas. Atceros, kā tu vienmēr uzticīgi ieradies mūsu gada sanāksmēs, kur mēs ar tevi ievēlējām par protokolētāju. Un to tu punktīgi izpildīji. Paldies par visu sadarbību. Tu, protams, arī kārtīgi apmeklēji mūsu sarīkojumus un kādreiz piedalījies ar referātiem un svarīgi. Bieži nosūtīja rakstus Brīvai Latvijai, ne tikai par mūsu biedrības sarīkojumiem, bet vispār par sarīkojumiem, kas notiek Stokholmā. Un mēs tos rakstus ar interesi lasījām, nepacietīgi gaidījām un gaidām joprojām. Es zinu, ka es tev vienmēr uzprašu, vai tu rakstīsi. Jā. Tā kā tas ir viss priecājām joprojām. Jā, bet, jā, tad nu pienācis laiks šo manu apsveikumu noapaļot ar beigu vārdiem. Nesen izlasīju par pašreizējo vecāko iedzīvotāju mūsu pasaulē. Un tā būtu 116 gadus, 116 gadus veco itālieti, Emu Morano. Kā viņu šādu rekordu varējusi sasniegt, ka viņai prasījuši? Un viņai atbildējusi, ka tas laikam pateicoties 3 jēru oru ēšanai katru dienu. Jā, lai tu tik pats stāvi, kā šodien varētu joprojām.
joprojām esmu 16 gadu jubilejā. Sastrādā manu tēvu Ventspilī. Mans tēvs bija kaut kāds, bija bijis šefs tur par palaukiem un tā. Un centrālā padome, latviešu centrālā padome. Un es gribēju tad drusku pastāstīt dažas epizodes. Tas jau ir arī aprakstīts Valentīnas grāmatā. Bija tā, kad Valentīna nebija vēl 30 gadu, bet viņa bija izmācījusies atšifrēt zināvus, kas nāca no Zviedrijas, tas bija sakarā ar laivām. Un lai to izdarīt, tas bija 44. Gadā, tātad vācu laiki. Un lai to varētu izdarīt, viņa izģērbās pa ielas meitu un iegāja vācu tādī klubā. Vācu virsnieku klubā, bet docīlē dobā, nu viņš jau pārvastu, bet viņa uzrāpās augšā bēniņos un šifrēja, atšifrēja viss kods. Un tā tas turpinājās, bet vienu dienu, tur jau bija vesela grupa, kā jūs zināt, kas strādāja viss šitiem te centrālās padomas un pārvest bēgus un tā. Vienu dienu, viens no tiem, kas tur bija Frikšenfalds, deva ziņu Valentīnai, viņi ir mums uz pēdām, lec pa logārā. Un apakšā stāvēja Frikšenfalda mašīna, un Valentīna tur iekāp, bet bija jābraukt cauri vācu sargiem. Frikšenfalds iespēja šauten Valentīnas rokās un teica, šauja, Valentīna šāva, nekā to nebija agrāk darījusi. Un tā tika cauri, vai ne, tas ar Frikšenfalds ar lielu atrumu brauc cauri tam, tiem sargiem. Bet tad arī bija nākusi tāda ziņa, kad ir viens slavens ebrejs Latvijā, kas ir apslēpies Ugales mežos, un ka vajadzētu viņu izglābt, aizvest uz Zviedriju, un ka tad viņi arī dot samaksātu naudu pa to. Nu, un Frikšenfalds un Valentīna sameklēja, peklēja pa mežiem un uzgāja šo ebreju Miķelsonu, tā viņa sauca, jā. Un Miķelsons jau bija slapstījies pa mežu mēnešiem, viņš bija diezgan sliktā kondīcijā. Bet, nu, viņi tur bija mēģināja tā saģirbt un sataisīt, nogrieza matus un tā.
Un tad izveda vai ne, bet nu, ebrejs jau neusticējās tā uzreiz. Nu, kāpēc tā jūs man glābjat? Tāpēc tā jūs man glābjat? Tikai pieminētu tā naudu. Un tad, tad ebrejs teica, jā, es jau zinu, jūs to dosiet man vāciešiem, un tā jūs dabūsiet naudu. Nē, nē, teica Valentīnes, vedīsim uz Zviedriju pie jūs grupas. Un, jā, bet nu, viņš bija ļoti tā neusticējās. Tad Valentīna teica, es par ķīlā dodu savu sievietes godu, kad es jūs aizvedīšu sveiku un veselu uz Zviedriju. Un tā tas arī notika. Un laiva, ko brauc, tā uzgāja uz sēkļa. Un tā nāca Zviedru sargi, vai ne, nu, apsardz, jūras apsardz, un jā, izmeklēja, un tā. Valentīna nekustējās līdz soli no, no Mikelsona, un tā aizveda viņu Zviedrijā. Un pēc tam jau, kad Mikelsonam piepildījās 80 gadu, ka viņš te uzlūdza savu dzimšanu. Ja man ir liels prieks, Valentīna, ka tu saņēmi Latvijas trīs zvaigņu ordeni par starp citu par, šitām, par šiem notikumiem. Tas. Man arī prieks, ka tu esi saņēmusi pasaules brīvo latviešu apvienības balvu. Un tad es gribu tev vēl pateikties, ka tu man palīdzēji ar šo grāmatu par palīdzības komiteju. Bija tā, ka Latvijas valsts piešķīra centrālai padomi Zviedrijā, kas vēl kam nav nekāda sakara ar Latvijas centrālo padomu, kur man es biju priekšniec, iedeva naudu, lai izdotu grāmatu par Latviešu palīdzības komitejas Zviedrijā pirmajiem gadiem. Nu jā, man bija atbildība. Manuskriptu bija sarakstījis Leonīds Siliņš, bet tas bija jārediģē, un man bija tā atbildība. Un tad es griezos pie Valentīnas un izsūdzēju savus bērns. Viņa teica, es tev palīdzēšu. Un tā viņi izrediģēja, un tā, tāpēc viņi atkā, viņi ir tā laba grāmata, un arī palīdzēja rakstīt korektūras un tā tālāk. Tā kā paldies tev no tā. Un tad es vainu dziņu tev nopirku, bet tas jau nepas tev galvā, ar tautas tāpēc es ielieku tev klēpi. Un tad ir dažs rodas no mana vīra Henrika, kas mācījās pie tevis latviešu valodu, bet nekas jau nepirku. Tagad pārmaiņas pēc atkal sveicēju no Latvijas, jo nu pat šeit dažām dienām Latvijā tautas notika un Reinis Lasmanis par to pasaka. Necienījami balsuši. Jā. Cienējiem klātsošiem, arī tas gods no Latvijas pastāstīt jums par kādu tiešām sirsnīgu notikumu, kas notika Gaismas pilī Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, bibliotēkas korē, un arī mēs Latvijā atzīmējām šo te 100 gadu dzimšanas dienu 16. maijā. Šis ir šis te plakāts otrā pusē ar apmeklētāju parakstiem. Tātad pulcējāmies draugi sveikt caur internetu vietni Skype, tiešām sirsnīgi un ar vēsturnieku Uldu Neiburgu ievadvārdiem un pianista Venta Zībērta muzikālo veltījumu. Un mums bija klinģeris ar 100 svecītēm, kuru Valentīnē bija iespēja elektroniski noplūst.
Mēs pēc tam, protams, runājām, ka mūsdienu tehnoloģijas tiešām ātri attīstās. Agrāk nebija šādi iespēja elektroniski caur Skype nopūst kliņģeri. Mēs ticam, ka nākošajā jubilejā, kad mēs tur tiksimies, būs iespēja elektroniski iedot šo kliņģeri cauri šeit uz Stokholmu un iedot arī nogaršot. Līdz ar to šo plakāts, šī ir tā dāvana mums no visiem sveicējiem, kā arī vienlaiks notika filmas, DVD filmas uz spēles Latvija prezentācija, ko Pēters Krilovs sūta arī šeit kā dāvana, kur cits starpā arī Valentīna ir viena no galvenajām šīs filmas varonēm. Un tiešām vairāk šodienas stāsti. Mēs varam dzirdēt, ka dažādos tavas dzīves posmos tā dzīve ir bijusi kā tāds detektīvs stāsts, kā asa sižeta spriedzes filma. Un vienlaikus es, kas šobrīd visā šajās runās varētu teikt, ka pārstāvu tādu Latvijas mūsdienu jauno paudzi, jo no padomju laikiem es atceros ļoti maz, tikai to, piemēram, ka mamma bija gaidībās ar mani, kad bija Baltijas ceļš. Nu, ļoti maz es no tā, protams, atceros. Un arī vienlaikus, protams, es esmu arī šajā vecumā, kad man vajadzētu, kad tu biji tajā vecumā, kad bija jāsēžās laivā un jādodās pilnīgi tumsā, bez kādām koordinātēm ar laivu, līdzīgi kā šobrīd es varēju civilizētā veidā ierasties ar laivu šeit pie jums Stokholmā. Līdz ar to man kā sveiciens no mūsu kā jaunākās paudzes būtu šie lielie pateicības vārdi par to, ko tu darīji mūsu tiešām valsts labā un par šim te, par to, ka tu spēji iedvesmot mūsu un spēji šobrīd iedvesmot mūsu arī jaunāko paudzi, kas, piemēram, gan man, gan citiem man vecuma cilvēkiem šobrīd ir liels arī patriotismu uzplūds, piemēram, ar iestāšanos zemesardzē un dažādiem citiem notikumiem, kas mums ģeopolitiski šobrīd ir. Līdz ar to paldies, kas tika darīts šajā okupācijas periodā, kā saka, graujot arī sistēmu no ārpuses. Vienlaiks arī citēšu Lidītu Roņinu Lasmanu, kas izteicās par šo pasākumu, par to, ka tas bija tik sirsnīgi, ka mēs sazvanījāmies caur Skype, un visi klātsošie līdzīgi apmēram šādā kolektīvā, visi klātsošie kluži vienkārši smaidīja. Viņi smaidīja un paldies arī par šo, ka tu spēji ar saviem darbiem, entuziasmu un dzīves paru iedvesmo citus arī smaidīt un tiešām tiekties. Un Valentīnas novēlējums toreiz visiem bija, nu, redzēt, mācēties no manis, lai arī jūs piedzīvojat šādas 100 gadu jubilējas. Tas novēlējums, protams, mums visiem šeit. Paldies tiešām par visiem šiem visu šo iedvesmošanu, gan mūsu Latvijas, ko tu esi darījusi valsts varbā. Visi braucam ar dažādiem transportiem. Un, nu, tagad ar kuģi varam atbraukt, ar kur. Un kas tur sevišķi? Bet ir divi cilvēki, kur bija tajā laivā. Viņas gribētu kaut ko teikt, lai es nekļūdītos. Līvija, Eviesona Postmana un Zuzana. Tansā. Tūkstoš 1944. gadā, novembra beigā, tad laiva zvejnieks sasniega Gotlandes krasti. Un pēc vienas nakts uz sēkla mēs tikam uz Zviedrijas zemes. Šodien mēs te esam trīs
no Laimas jubilāri, Sucāne Kancāns un es tas mazais bērns uz Laimas. Un es esmu tā Līvija Rīgasone, es esmu bijusi postmane. Bet mums arī līdz sveicieni no zvejnieka jaudīm. Viena, kas nav šeit. Kas nav? Jā. Elza Knops, kas jau aizsteigusies par priekšā. Viņa jau pirmajā janvārī lika 100 gadu. Lūkas mums par Laimu. Un Lidija Zīverte, kurai arī jau pavika 20. maijā. Arī mums pats pavika 100 gadu. Trīs sievietes. No vienas Laijas. Tāpēc arī sūta sveicienus, tāpat Lidija Meija un Aina Zvejnieks un Justīna Zemgāls. Mēs visi, nu, ko mēs vēlām? Mēs visi sirsnīgi sveicām jubilāri ar nodzīvotiem 100 gadiem un novēlām gaišus, prieka pilnus un veselīgus turpmākos gadus. Viss jau bija sarunāts, bet tomēr būs rok. Cilvēki braukuši no Upsalas, nevar teikt nē. Vai ne? Tad aicināšu Jāru Asimu runāt latviešu akadēmiskās sabiedrības vārdu. No Latviešu akadēmiskās organizācijas, kur mēs kā parasti pasniedzam rozi. Nu, rozi. Valentīna ir katrā sarīkojumā atnākusi uz referātiem. Un es prasīju no mūsu valdei, kā ir, vai ir Valentīna no biedru organizācijā. Nu, skatījās sarakstos un tā kā nu īsti neatrada. Un tad bija paprasīt, kā tā nu ir ar to ir. Jūs biedrīt? Nu, tad nav nekas jāskaidrīt. Jāsaka, jāvar. Pēc 100 gadiem, jā. Nu, un tāpēc domāju, ka būtu tā kā piemērot piedāvāt kodu biedru status. Tā kā nebūtu jāmaksā biedru. Tas ir visu mūžu. Yes. Mantas, ko pasauli dod. Tu vēlējies ziedojumus Latvijas Nacionālajai bibliotekai. Un ļoti daudz tavi draugi šeit
ir pievienojušies tavam aicinājumam. Un man ir garš saraksts ar vārdiem, kuri visi ir grib dāvināt, cik vien vārdu spēj mūsu nacionālajai gaismas filmī. Es nevaru jums pateikt precīzu summu, jo es zinu, ka mēs te vēl maizītes smērējam, vēl paspēj tur datorā notikt lietas, vai ne? Bet es jums tik daudz varu pateikt, ka vismaz kopējā dāvana mamma, ko mēs varēsim dot Nacionālajai bibliotekai, būs vismaz 13 tūkstoši kronus. Aplauz jums visiem! Toties, mani mazs aicinājums ir divi iemaksājumi, kas ir, kur es nevaru izdibināt, no kā tas nāk. Tā kā es lūdzu pie manis kaut kādu pārējā šīm pēcpusdienā pienāciet klāt, tas, kas saucās ir tā, kas saucās čau. Un tas vai tā, kas saucās Valentīnei. Tā kā tikai, lai es varētu pierakstīt visu pareizi vārdu sarakstā, vai ne? Jūs noteikti atcerēsieties, kas, ko ir rakstījis. Citā visu vārdu ir vislabākā kārtība. Paldies jums, un jā, tā būs tev, tu dabūs sarakstu, un tu dabūs, mēs visu to pārsūtīsim, un tā tālāk izdarīsim visu korektu. Tāpēc man liekas, ka ir laiks visiem izkustēties jā. Ziet, un ne tikai vārdos sumināt mammu, bet arī dziesmas. Yeah.
Tie, kas saņēma programmu,
visi ir lasījuši, tagad tā svinīga gada ir cauri. Tas nozīmē, ka ir iespēja tuvoties Valentīnai atsevišķi, parunāties, mainā, dažu rietu, patienāties, tā lai te nav pārāk liela grūtnešanās. Un darīsim to, kamēr vēl jau mēs. Tā ir uzdīvdzīvošana.